Uz Liepājas teātra valdes locekļu amatiem rīkos atklātu konkursu. To Liepājas pašvaldība izlēma pēc šīs dienas sapulces, kurā uzklausīja Liepājas teātra trupas pretenzijas par direktoru Herberta Laukšteina darbu. Viņš vēl nesot izlēmis, vai piedalīsies šajā konkursā. Turpina Argods Pakalns no TV Kurzemē. Herberts Laukšteins ilgus gadus ir gan teātra direktors, gan mākslinieciskais vadītājs, un tieši tas raisīja neapmierinātību aktieros. Domstarpības starp teātra vadītāju un darbiniekiem sasniegušas augstāko punktu. Tāpēc arī publiski paustas pretenzijas un sasaukta sapulce. Pēc tās, kurā piedalījās arī Liepājas domas pārstāvi, nolēmts tiks rīkots konkurss. Diskusijās šodien ar teātra aktieriem un arī teātra valdi ir pilnīgi skaidrs, ka ir ļoti grūti atrast kompromisus. Es aicināšu un rekomendēšu kapitāla daļu turētājiem gatavot lēmumu projektu par atklātu konkursu. Un, protams, juridiski mums būs nepieciešams iecelt pagaidu valdi. Tikmēr Laukšteins pēc sapulces norādīja, ka pausto pārmetumu lielākā daļa ir meli. Es nekādas raganu medības netaisos. Ir teātris, kurš līdz iepriekšējās sezonas beigām strādāja pilnasanīgi. Un ir sastādīts repertuārs, te viņš ir, lai turpinātos darbs. Darbam ir. Kā, nu, ka ir the show must go on. Lai kas arī notiktu, mājās priekškaram ir jāatvers. Un tas ir šī brīža galvenais uzdevums. Un es pie tā arī turēšos, kamēr man būs pilnvars. Savukārt vēstuli parakstījušie aktieri arī pēc sapulces joprojām ir noskaņoti kareivīgi un uzstāj uz to, ka direktoram būtu laiks atstāt savu amatu. Viņš teica, ka viņš aiziešot no teātra tikai brīdī, kad viņš pats sapratīšot, ka tam ir pienācis laiks. Un es ceru, es zinu, ka viņš ir prātīgs cilvēks, un es domāju, ka šis signāls, kad lielākā daļa trupas izsaka viņam neusticību, novadīs pie tā, ka viņš sapratīs, kad ir laiks, tā kā pienācis doties pelnīt atpūtā. Atklāts joprojām ir arī teātra mākslinieciskā vadītāja posteņa jautājums. To, vai pieteikties konkursā uz valdes locekļa amatu, Laukšteins, kura pilnvaras beigsies nākamnedēļ, šodien neatklāja. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.